Valsts centralizēto eksāmenu sesija ir beigusies. 9. Klases matemātikas eksāmena atbildes var apskatīt vietnē TikTok. Tās publicētas 9. Jūnijā, dienā, kad 9. Klases skolēni kārtoja šo centralizēto eksāmenu. Uz bildēm redzams zīmogs ar uzrakstu Ventspils valsts 1. Ģimnāzija. Skolas direktori no intervijas atteicās, bet mūsu rīcībā esošā informācija liecina, ka iespējams eksāmena atbildes sociālajā tīklā ievietotas pēc eksāmena. Pēc eksāmena kārtošanas kāda skolotāja tās parādījusi skolēniem, un par to viņa jau ir sniegusi paskaidrojumus. Ventspils izglītības pārvalde uzsver, ka eksāmena norises laikā nekas aizdomīgs netika fiksēts, un tas noritējis atbilstoši prasībām. Šāds gadījums ir runa par Ventspils valsts 1. Ģimnāziju, kur arī kādas neskaidrības ir radušās jāsaistībā ar eksāmenu norisi, bet nekādā gadījumā mēs neuzskatām, ka var runāt par noplūdi. Kopumā fiksēti divi iespējami noplūdes gadījumi ar matemātikas un angļu valodas mutvārdu daļas eksāmeniem. Valsts izglītības un satura centrs to uzzināja pēc kāda e-pasta. Plašāka informācija par šiem gadījumiem gan netiek sniegta. Policija par šiem gadījumiem veic attiecīgas darbības, lai noskaidrotu, vai tur ir tātad, pamats uzsākt kādas procesuālas darbības. Valsts policija atklāja, ka iespējamā noplūde notikusi Latgales un Rīgas reģionos. Saistībā ar iesniegumu par matemātikas eksāmenu uzdevumu iespējamu noplūdi valsts policijā uzsākts krimināla process pēc krimināla likuma 200. Panta 1. Daļas. Savukārt par angļu valodas mutvārdu eksāmenu iespējamu noplūdi uzsākta resoriskā pārbaude. Neskatoties uz to, ka eksāmeni noplūdināti, Valsts izglītības un satura centrā neuzskata, ka tie būtiski ietekmēs rezultātus kopumā. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.